Vēžiem. Novembris. Ko nesīs? Kas gaidāms? Kas notiek? Ko augstākie spēki? Ko visums vēlas pateikt? Es gribu pateikt noteikti ļoti lielu paldies savai veikala vadītājai Simonai, kura ir atļāvusi man būt šeit. Un, kā jūs redzat, man ir ļoti skaists fons, ļoti brīnišķīga vieta, kur lasīt kārtis. Jā. Tā kā nākamajā mēnesī mani mīļie vēži. Kas tad jūs sagaida? Ieskatīsimies potenciālajā enerģijā. Spēcīgākā enerģija, ziņa, vēstījums, kas grib nākt cauri, taro kārtīm, cauri man, jā. Vēži. Kas jūs sagaida nākamajā mēnesī? Vēžiem. Novembra mēnesis, prognozes. Nu kas tad ir? Kas notiek ar vēžiem? Tik fantastiski uzsākt! Pirmā kārts, laimes rāds, fantastiski, veiksme un karma un izdošanās ir jūsu pusē, jā. Noteikti forši, pagrieziena punkti, viss notiek, jā. Wow, izaicinājums, Zirga karaliene, jā, saglabāt optimismu, jā, drosmi. Izskatās noteikti, ka daļa no jums ir izvēles priekšā. Kurš gan nav, jā, bet jums šī izvēle tiešām ir ļoti svarīga, nozīmīga. Iespējams, pagātnē atstājot kausu trīnieku. Tas nozīmē to, ka tev ir jāspēj pieņemt lēmumus par labu sev, jā. Kā apakšā augstākā tiesā, es gribētu teikt, ka es jūtu enerģiju, kas runā par to, ka, ja tu esi pirms tam atvēlējis laiku kaut kādam savu veidu izklaidēm, brīvajam laikam, tikšanās ar draugiem, kausu cilāšana, jā, tad izskatās, ka novembrī būtu vēlams atbrīvot un saprast to, kas ir šīs lietas, kuras tev ir kalpojušas pirms tam, jā, un tagad tev ir jāatskatās un tā kā jāatbrīvojas no tā, jo te ir 10 pirmā kārts un kāds apakšā ir 20. Tas nozīmē to, ka šeit noteikti kaut kas maksimāli liktenīgs tavā dzīvē spēlē ļoti lielu lomu, jā. Vai kādam tas ir mīlestības piedāvājums, sadarbības partneris, sava veida kaut kāda, teiksim tā, paļaušanās vai nu uz sevi, vai uz citiem, bet redzot to, ka tavs izaicinājums ir Zirga karaliene, tas nozīmē to, ka tevī nav šī paļaušanās uz citiem, jā. Varbūt kāds no jums klausās ļoti izteikti, ko jums saka citi cilvēki, jā, kādus padomus viņi jums dod, bet esi piesardzīgs, esi tiešām piesardzīgs, ievāc informāciju, jā, paļaujies un rīkojies, kā saka tava iekšējā sajūta, kā saka tava intuīcija, ko viņi tev mēģina pateikt, jā. Jo noteikti tev apkārt ir kaut kāda ietekme, kura tev absolūti traucē, jā, jo tev ir vajadzīgs uzdrāviens, tev ir vajadzīga pilna atdeve, pilna enerģija maukt tajā virzienā, uz kuru tu vēlies iet, jā, jo šobrīd, kaut kas traucē, bet tas ir pagātnē, jā. Es tev piedāvāju kāršu enerģiju, tālāk tu pats izvēlies, vai tu gribi izmantot šo savā ikdienā vai nē, jā. Jo tava vēlēšanās pakārtais, jā, mēs esam bijuši šajā upuru pozīcijā, kājām gaisā, viss laimes rāds arī par to saka, jā, ka mums šie nemitīgie cikli, ka mums vienā dienā jūtamies kalnu galotnē, nākamajā dienā mēs esam kalnu pakājē. Tas viss ir normāli, jā, bet mums ir jāatcerās, ka mums ir jāsaglabā šis iekšējais spēks, jā, un jāpieņem izvēles, kas atbilst mūsu augstākajam labumam, jā. Citiem vārdiem sakot, darīt ko tādu,
rīkoties un pieņemt izvēles, kuras tu sev vari pateikt, malacis, zināja, ka šodien mums nav jāiet ārā, šodien mums ir, jālasta grāmata, jāizglītojas, jāmācās, jā. Šeit ir tiešām par pārmaiņām, tiek stāstīts par pārmaiņām, kas veicina tev izaugsmi, kas tev palīdz, kas tev tikai nāk par labu, jā. Un tas ir tas, ko Kārts vēlās. Atstāt pagātnē aiz muguras kaut kādas lietas, pieņemt savas kaut kādas aspektus par sevi un tagad pastīties, klausies, es to iemācījos, tas bija pirms tam tagad mēs visi mācam tālāk, ejam, jā, taro Kārts saka, mums vajag jaunu uzrāvienu un mēs nedrīkstam paļauties uz kaut kādām vecajām izvēlēm, kuras mēs pirms tam esam veikuši. Jo mēs gribam atbrīvot sevi, jā, mēs esam izvēlējušies pabūt vienatnē, mēs esam atsacījušies no apkārtējām influencēm, jā, ietekmēm. Un tagad mums viss ir beidzot skaidrs, un mums ir jāviestās, mums ir jākustās tālāk uz priekšu, mēs nevaram sēdēt atpakaļ, jā. Ļoti tuvu nākotnē, Ziņš svešinieks, fantastiski! Bēžiem uzrāviens. Tu izties, ka uzvarētājs ļoti labi panākumi ir tavā pusē un izdošanās. Jā. Varbūt tu nesaproti vēl līdz galam, ko es mēģinu tev pastāstīt, varbūt taps skaidrs pēc tam vēlāk, ejot. Varbūt tev taps viss skaidrs vēlāk ejot šajā mēnesī uz priekšu, jā, tāpēc noskaties noteikti atkārtojumi YouTube'ā, jā. Šobrīd iekšējie faktori ir bišķi nestabilitāte tavā dzīvē, jā. Mēģinām izsvērt opcijas, pieņemt lēmumus, esam, trūks balansiņš, jā, tāpēc arī šī grūtā izvēle, teiksim tālāk, pieņemt, saprast, kā tālāk rīkoties, ko darīt, jā, tāpēc, kad ir kaut kas ārpus tevis, kas tev traucē un neļauj tev līdz galam izticināt vai izdomāt, kas tad ir tas, kā man ir jāiet tālāk uz priekšu. Ārējie faktori, Zižu divnieks, fantastiski, redzi? Ārējie iekšējie faktori, 2 divnieki, jā, 2. Varbūt tu redzi skaidrs 2, kaut kur apkārt, tā ir tava zīme, ka tu esi pareizajā virzienā, jā. Tad tev ir jāpieņem kaut kāda sava veida izvēle un jāvirzās uz priekšu, jā. Jāvirzās uz priekšu, atstājot aiz muguras visu nevajadzīgo, jāvirzās uz priekšu, esi piesardzīgs ar cilvēkiem, ar kuriem tu kontaktējies, ar kuriem tu esi draugos, jā, jo draugi arī var būt tie, kas tevi attur no kaut kāda veida panākumiem, jā. Vai viņi tevi ietekmē negatīvi vai slikti, tu zināsi, jā. Tavas bailes, jā, šī uzņemšanās, bailes un izvērcinājums, paskatieties, tik ļoti zīmīga kombinācija, jā. Tavas bailes pastāvēt par sevi, tavas bailes pateikt savu vārdu, tavas bailes pateikt savu nostāju, jā. Iet kā uzvarētājam, tas ir tava novembra galvenais mērķis. Iet kā uzvarētājam, neatkarīgi no tā, ko citi saka, kā citi tevi ietekmē, tev ir jāsaprot, jāpieņem lēmumi un jātic savai iekšējai sajūtai, jā. Gala rezultāts kaustu paši, jā, jaunas iespējas. Jā, jaunas iespējas darbā, mīlestībā, fantastiski, tikai tev ir jāsaprot, kas ir tas virziens, kurā tu ej, jā, tev ir jāredz, kas tev traucē, no kā tev jāatbrīvojas, tev ir jāiemācās pateikt nē, galvenā ziņa, tev ir jāiemācās pateikt nē, tev ir jāpastāv par savu viedokli, tu nedrīkst ļaut, lai kāds tevi ietekmē, jo veiksme ir tavā pusē, un tavā rīcībā ir noticēt savām spējām, iziet kā uzvarētājam, jā, pieņemt lēmumu, virzīties no vecajiem cikliem, no vecajiem draugiem, no vecajām fāzēm ārā, un tiešām, bomba, fantastiski. Šeit ir karma, šeit ir izteikta karma.
Nākamajā mēnesī ir karma, jā, jo šobrīd uz spēles ir laimes rats, šobrīd uz spēles ir viss tavs liktenis, viss tava dzīve. Jā, tā kā super, mīļie vēži. Šis bija fantastiski, lai jums ir brīnišķīgs šis mēnesis.